Vēl viens cīnisks terora akts. Tā par Krievijas agrā rīta uzbrukumu Dnipro izsakās vietējās amatpersonas. Uzbrukumā skarts liels iepirkšanās centrs, kura apmeklētāju vidū bijuši arī bērni un seniori. Šī nav pirmā reize, kad lielveikals cieš Krievijas uzbrukumā. Es aizskrēju uz patvērtni laikā, sākām lūgties. Tas mums palīdzēja. Bet es šeit vairs nestrādāšu. Es vairs to morāli nespēju izturēt. Mieru nespēja rast arī Harkivas iedzīvotāji, kas aiz vienu ienaidnieka uzbrukumu epicentrā. Krievija pilsētā sākusi izmantot pat pustonnu smagas vadāmās aviobumbas, kas iepriekš izmantotas triecieniem frontē, bet tagad pielāgotas, lai trāpītu mērķiem arī 80 km attālumā. Nemierīgu dara arī Putina tikšanās ar Ķīnas līderi Kazahstānā, kuras laikā medijos izskan ziņas, ka Ķīna savai sabiedrotajai izstrādājot jaunus letālos ieročus, proti kaujas dronus līdzīgus Irāņu šahed, ar kurām Krievija regulāri apšauda Ukrainas pilsētas. Krievija pēdējos mēnešos ievērojami pastiprinājusi gaisa uzlidojumus visā valstī. Tā rezultātā aizvadītais mēnesis Ukrainai nesis lielākos civiliedzīvotāju upurus teju gada laikā, norāda ANO cilvēktiesību misija Ukrainā. Šo teroru var apturēt tikai divas lietas – modernas pretgaisa aizsardzības sistēmas un tāla darbības rādījusi ieroči. Tā sociālajos tīklos pēc uzbrukumiem pauž Zelenskis. Vairākas valstis jau apsolījušas modernās Patriot sistēmas, taču Ukrainā tās vēl nav nonākušas. Esmu aicinājis Ukrainas aizsardzības ministru, kurš šobrīd ir vizītē ASV, noskaidrot konkrētus datumus, kad tiks piegādātas Patriot sistēmas, par kuru piegādi ar sabiedrotajiem esam vienojušies. ASV un Ukrainas aizsardzības ministru tikšanās laikā ASV paziņoja par papildu militāro palīdzību Ukrainai vairāk nekā 2 miljardu apmērā, kas ietvers arī munīciju Patriot un citām pretgaisa aizsardzības sistēmām. Tikšanās ir arī gatavošanās nākamnedēļ gaidāmajam NATO samitam Vašingtonā, no kura Ukrainā sagaida labvēlīgus lēmumus. Mediji vēsta, ka alianses valstis apņēmušās nākamgad atbalstīt Kijevu ar 40 miljardiem dolāru, taču pagaidām nesot spējušas vienoties par ilgāka termiņa atbalstu. Paula Markusa, Latvijas televīzija.